Aptuveni 14. Gadsimta sākumā Svētā Valentīna diena kļuva par romantikas simbolu Romā un ieguva simboliskas tradīcijas. Šī diena arī Latvijā ir kļuvusi par tradīciju, ļaujot tik vienam mīlētājam, draugiem vai laulātājiem pārim dāvināt puķes, krāsainas paskartes ar sirdīm, balonus vai citus pārsteigumus. Ķegumu komercnovirzienu vidusskolā par godu šiem tradicionālajiem svētkiem rīko muzikālu priekšnesumu popielu un balli ar lāzeru, dūmu un gaismu šovu. Un šajā nedēļā, piekdienas pēcpusdienā, mēs atzīmējam Valentīna dienu. Visas nedēļas garumā skolēni ģērbis ļoti dažādās krāsās. Mums ir arī īpaša afiša un izziņošana, un mēs dienas beigās 1:20 minūtēs visi arī fotografējamies, kuri tajā dienā ir vai nu puķaini, vai nu gaiši, vai nu sarkani, vai kā tas rītdien būs olimpiskajās krāsās. Lielākais notikums būs klašu veidotie muzikālie priekšnesumi par mīlestības tematiku. Priekšnesumu pārstāvjiem ir izdalīta vērtēšanas kritērija, pēc kuriem tiks noskaidrots labākais priekšnesums. Tad, kad būs beigusies popiela un atzīmēta mīlestības diena, pēcpusdienā skolēniem būs trešā lakskula partija. Tas nozīmē, ka mēs no Rīgas algojam gaismas, dūmu un lāzeriekārtu. Mūsu pašu absolventi šo diskotēku vada, un tā ir skolēnu vidū ļoti pieprasīta un jau ilgi gaidīta. 14. Februārī, Valentīna dienā, ikvienam jādomā gaišas domas, jābūt smaidīgiem un no sirds jāmīl vienam otru, ne tikai svētkos, bet arī ikdienā. Madara Grīvāne, Artis Supe, Ogres televīzija.